Ir 20. Gada 2. Mārts, kad pirmais kovids ir Latvijas kārts. No Ķīnas, atkal viss no Ķīnas. Un sākās haos pa veikaliem skriet, ķer griķus un tualetes papīrus ciet, jo vīrus apēd visus griķus. Maskas, mums jāstaigā ir maskas, rokas jādezinficē tās. Maskas, mums jāstaigā taigā ir maskas, rokas, jādezinficē tās.